Sveiki, draugi, Džegarabē! Šodien īsa meditācija, atgriezties pie sevis, sava miera, savu klusumu. Nolikt malā visu, kas bija šodien dienā, tikšanās, darbs, domas. Skolotājs Guružī saka, ka šobrīd ļoti svarīgi katram cilvēkam ir atgriezties pie sava miera avota, sajust savu sirdi, sajust savu dvēseli un atvērties mīlestībā, bez nosacījuma mīlestībā, bez noteikumiem. Un tagad pamēģināsim dažas minūtes sajust sevi, sajust savu mieru un satikties ar savu klusumu. Apsēdieties ērti, uztaisiet lūdzu 2 dziļas ieelpas un lēnām izelpas. Vienu reizi un otru. Un tagad, ja vēlaties, varat aizvērt acis, tā jūs jutīsieties brīvāk. Un paceliet lūdzu abas plaukstas, pavērstas prom no sevis, virs savām krūtīm. Brīvi elpojiet un ar domu sūtiet projām no sevis caur savām plaukstām visu lieko, kas bija šodien, negatīvo, liekas domas, liekas savas vēlmes, liekas savus sapņus, kuri varbūt nepiepildījās šodien tā, kā jūs bijāt cerējuši. Iespējams, jūs sajutīsiet siltumu jūsu plaukstās. Iespējams, sajutīsiet enerģiju, kas plūst projām no jums. Un tagad lūdzu abas rokas. Uzlieciet uz savām krūtīm vienu roku virsū otrai. Un tagad sajūtiet lūdzu to siltumu, kas ir zem jūsu plaukstām. Sajūtiet to siltumu. Un sūtiet domu ar vārdiem: sveika mana sirds, sveika mana dvēsele. Es tevi mīlu. Sakot šos vārdus, jūs sveicināsiet sevī to dievišķo daļu, ko Dievs jūsos ir ielicis. Paldies, ka tu esi. Paldies, ka tu mīli mani. Un jūtiet, kā siltums aktivizējas jūsu krūtīs.
un izplatās pa jūsu ķermeni. Reizē ar siltumu, krūtis piepildās ar mieru, un tur ir arī dievišķā mīlestība. Tur ir klātesoši mūsu eņģeļi, sarģeņģeļi, augstākie spēki, mūsu skolotāji. Izjūtiet to mieru, siltumu, pateicību. Atcerieties šo sajūtu un nesiet šo sajūtu savā ikdienā, pilnu ar mieru, siltumu un mīlestību. Un tagad variet lūdzu uztaisīt dziļu ieelpu, izelpu, atvērt acis un atgriezties šeit un tagad. Paldies jums! Lai izdodas! Tiekamies nākamreiz uz citu meditāciju.